Otrā Korintiešu vēstule 7, 5 līdz 16. Kad ieradāmies Maķedonijā, mūsu miesai nebija nekādas atelpas. Mēs visādi tikām spaidīti ārēji, cīņas, iekšēji bailes, bet Dievs, kas dod iepriec pazemīgam, iepriecināja arī mūs ar tītu ierašanos. Un ne tikai ar viņu ierašanos, bet arī ar to iepriecinājumu, kā tic bija saņēmis no jums. Viņš paziņoja mums par jūsu ilgošanos, jūsu dziļām bēdām, jūsu dedzību manas dēļ, tā kā man prieks bija vēl lielāks. Lai gan vēstulē es jūs apbeidināju un nenožēloju, agrāk bija tā, kā es nožēloju. Redzu, kā vēstules brīdi jūs apbeidināju. Toties tagad es priecājos ne tādēļ, ka jūs tikāt apbeidināti, bet tādēļ, ka tikāt apbeidināti uz atgriešanos no grēkiem. Jūs tikāt apbeidināti pēc Dieva nolūka vai ar dievbijīgām bēdām, lai tādējādi no mums nekāds pārdarījums jums nerastos. Jo bēdas, kas ir pēc Dieva nolūka vai atbilstoši Dievam, ved uz atgriešanos un izglābšanos, ko nenožēlo. Pasaulīgās bēdas ved nāvē. Redz šīs bēdas pēc Dieva nolūka, cik liela nopietnība tas radīja jūsos, kā tieksme aizstāvieties, kāda sašutuma, bailes, ilgošanos, kāda centība, kā tieksme pēc taisnās tiesas, bet visā tajā jūs sev parādījāt šķīstus. Tādējādi arī es jums rakstīju, tad nec pāridarītāji, nec pāristība izcietušā dēļ, tas ir manis dēļ, bet lai jums pašiem atklātos jūs rūpes par mums Dievu priekšā. Tas viss mums ir Dieva iepriecinājumi. Devs Dieva iepriecinājumu. Pēc šā mūsu iepriecinājuma mēs vēl vairāk priecājamies par Titu prieku, jo viņa gars ir spirdzinājies no jums visiem. Ja arī kādā lietā esam viņam lielies par jums, tad nekaunos, jo tāpat kā viss, ko jums runājām, ir patiesība, tā arī mūsu lielīšanās. Titam izrādījās patiesība. Un viņa pieķeršanās jums ir jo lielāka, atceroties jūsu paklausību, kā ar bailēm un trīsām viņu uzņēmāt. Priecājos, ka varu uz jums paļauties. Tas ir Dieva vārds, amen. Es varnēs Dievs, mēs nākam tavā priekšā arī ar lūkšanu, lai klausieties šo vārdu, lai saprotot kontekstu un lai arī redzētu, kur mēs esam šajā, kur mēs varam redzēt sevi, kur mēs varam mācīties, kur mums vajag laboties, kur mums vajag pieņemt krasas lēmumus un atgriezties pie Dievu, pat tad, ja nepatīk, ka nenotiek pēc mūsu prāta. Āmen. Tātad, principā, pa ko ir problēma? Mēs atstājām Pāvilu 2. nodaļā, 12. pantā, līdz 13. pantam, gaidot ziņas no korintiešiem. Ja, un tad Pāvilam vesela šī nodaļa par teoloģiju, ko viņš stāstīja. Bet kas notika par problēmu, vēlreiz jums atgādināšu, lai jūs saprastu, kur ir problēma. Un pēc satura jūs varat arī saprast. Var sakot, Pāvils ir izveidojis draudzi. Un draudzē uzradušies ir super apustuļi, kas nāk iekšā, izmantojot cilvēku vājību. Es gribētu jums paskaidrot. Tad Dievs saka, un arī Bībelē Jēkabā vēsts, nesakiet, ka sātans kārdina jūsu miesīgās iegribas. Cilvēki bija sašutuši uz bankām, bļāva, ka bankas deva aizdevumus. Taču banka neskrēja uz mājām ar pistoli, teica, ņem naudu, pareizi. Paši tak skrēja pie bankas ņemt naudu. Paši. Cilvēki paši skrēja. Banka neskrēja jums pakaļ, neskrēja, teica, paņem naudu, nošaušu savādāk. Ne. Ja? Kārdinājums, tas ātri kļūsim bagāti. Miesīgais. Skaidrs, arī tur kaut kur nospēlēja šī lieta. Un kaut kāds čalīts nostājās pret Pāvilu publiski, var sakot, publiski viņu apvainoja, publiski teica, tu tur nepareizi māc vai tam līdzīgi kaut ko. Un draudz nenostājās Pāvila pusē. Draudz tādā konfliktā
nenostājās draudz Pāvila pusē. Pāvils izdomāja, ka viņš pats nebrauks. Viņš uzrakstīja šo skarbo vēstuli, jeb asaru vēstuli, skarbo vēstuli, un aizsūtīja Titu un gaidīja, kā viņi reaģēs. Un, kā mēs lasam, viņi to mīti nāca pie prāta, viņi jutās apbeidināti kādu laiku, ja? Tad saprata savu kļūdu un atgriezās. Pareizi. Un atslēgas pants ir kurš mums? 10. Domāju, šodien arī runāsim. 10. pants tātad pasaulīgas bēdas, kas ved nāvē, un pēc Dieva nolūka, kas ved uz izglābšanos, ko nenožēlo. Es ilgi domāju, ko nenožēlo. Ko nozīmē vārds, ko nenožēlo? Man patiesībā palīdzēja saprast, jau brālis Kristū, no kuras mācos, bet kurš ir aizgājis mūžībā, anglikāņu mācītājs, psihiatrs, doktors Roberts Lo. Un jūs līdz sapratīsiet. Tātad, ja pateiks mums reiz, lai mēs saprastu, jūs nenožēlojat to, ka nenotika pēc jūsu prāta. Ja? Jūs nenožēlējat to, ko jūs nedabūjāt. Jūs nenožēlojat. Protams, ja jūs teikt, ka vienmēr tad, kad nenotiek pēc jūsu prāta, jūs sakat, yes, ar Dievam, viss ir kārtībā, es domāju, ja jūs man tā pateikt, es jums neticētu. Kādreiz mēs pasakam jā uzreiz, yes, ar. Pareizi, kādreiz gadās. Bet tas ir tik reti, ka varam to izmest laukā vispār. Parasti mēs ilgi cīnamies, lai spiestu savu līniju. Mums ir dažādas metodas, un profesors Lau mums palīdzēs šodien paklausīties. Jūs vēl man ir 2 atvainošanās. Es psihiatrijas terminus neesmu pārvērts bibliskos terminos, kas būtu pareizi. Nebija laika, man būtu jāsēž ilgi un dikti. Bet otrkārt, tas neatiecas uz jums. Tas, ko es tagad lasīšu, tas neatiecas uz jums. Jūs sev tur neatradīsiet, protams. Jūs savus draugus atradīsiet. Jūs varat man parādīt zīmi, ko jūs domājat. Ja, es redzēju, parādiet, tā klustā. Ja, bet jūs tev sev... Un arī uzreiz necentieties visu to klasifikāciju. Atcerieties, bet pa vienai iesim cauri, redzēsim. Citiem var sakot, kas ir interesanti. Viņš nostrādāja 7 gadus, 8 gadus psihiatriskajā klīnikā. Viņš beidz labu skolu, labā klīnikā. Tad viņš sāk strādāt par mācītāju. Viņš skatījās, ka starpība tā nekāda nav. Starp klientiem, pa lielam. Uzvedības tās pašas. Uzvedības, kā latvieši saka, patērni, ja? Matricas tās pašas. Ja? Uzvedības matricas tās pašas. Tātad un viņš visu savu pieredzi jūs salikt tādā schēmā, kas viņam schēma nav absolūta. Cilvēki mētājas par schēmu, ja? Mēs nevaram ielikt schēmā, bet schēma palīdz orientēties vienmēr. Ja jums nav schēma, jūs neesat sapratis. Ja? Saprotat, ko runāju, vai ne? Ja, bet jums būs interesanti. Tātad klausieties un uzrakstiet man izziņā, par ko jūs domājat, par kuru vajag aizlūgt. Bet es zinu, ka tie neesat noteikti jūs. Vai ne? Un ko viņš saka? Vispirms viņš saka interesanti. Viņš saka, tātad mēs runāsim par 2 veidu. Tātad viena veida ir problēma, jums ir bēdas, bet jūs esat pieaudzis cilvēks. Jūs sakat, Dievs gal galā ir suverēns. Gal galā man jāuzticās, ka Dievs labāk zina, kā vajag. Ja? Es nezinu, ko man rītdien nezinu, bet Dievs gal galā uzticās. Es uzticos, ka Dievs zina, kā labāk. Man sāp, man to gribējās, bet tā nav traģēdija. Man nav jālec no 2. stāva uz 1. stāvu cilpā. Jā, sapratāt, ja? Ko es runāju, ja kāds las presi. Ja? Man nav jālec. Ja? Man grūti, man nepatīk, bet es pieņemu to. Un jebkurā šīs schēmas, jebkurā uzvedības līmenī, ja cilvēks pēkšņi sarunāja, tas saka draugu, es saku, jā, es pats esmu vainīgs, momentāli sāks izvesaļošanās. Momentāli. Protams, viņi nav automātiski,
Mēs, kā doktors Lova rakstīja, ka mēs katrs esam iestrādājuši sistēmu, bet jūs ne. Iestrādājuši sistēmu, kādā veidā spiest, kā panākt savu. Mums katram savu veids, mums ir savu, kā saka, mūsu profesionālie gājieni, kā mēs sakam, sitieni izgājieni. Ja? Mēs zinām, kā panākt, kas mums izdodās labāk, kā iedarboties, bet jums ne, tiem citiem. Tiem citiem tā ir. Mums tā ne. Ja? Tā kā jūs droši sēžat, bet jūs man rādiet ar pirkstiem, ka jūs domājat to. Tātad, ko saka, lai jūs saprastu, ko doktors Lova labi saka, tas jums palīdzēs. Psihiatrijas termini neatiec cilvēka raksturu, bet gan uz uzvedību. Psihiatrijas termini nepasaka raksturu, viņi nepasaka, kas tev ir. Ja, viņi mēģina pateikt, kā cilvēks uzvedās un mēģina schematizēt. Tie nav absolūti, te cilvēki izdomāt, bet viņi palīdz. Ja? Šie termini apraksta dažādu veidu uzvedību, kur rodas no sevis žēlošanas. Neviens nav histēriķis, šizoīds vai paranoīds no dabas. Viņi pēc dabas ir grēcinieki, kur uzvedas histēriskā, paranoidā vai šizoidā veidā. Vissvarīgākā ir personas reakcija uz situāciju, kad nenotiek pēc mana prāta, gribas un cerības. Es ņemu šo no grāmatas Breakdowns are good for you, Dr. Robert J. Law. Ja? Un viņš saka, ka viņš vieglāk sadala situāciju, kas mums palīdz 3 lielās daļās. Tātad situācija, kad man ir liekts atņemts tas, kas dara mani laimīgu. Kaut kādā veidā to, ko es domāju, kas man būs laimīgi, dara man atņemts vai netieku pie tā, ja? Es kļūstu dusmīgs. Aizvainots un dusmīgs. Kad man tiek liekts atņemts tas, kas dod jēgu un mērķi manai dzīvei, es nonāku izmisumā. Es domāju, ka tas man dos mērķi, tas man bija dzīves mērķis, savot ļubov do koncā, un es esmu izmisumā. Saprot, ja? Ja? Viss izmisumā, viss nezinu, kur likties. Vai arī trešā iespēja, kad man tiek liekts atņemts tas, kas palīdz man tikt galā ar manu dzīvi, tas man palīdzēja izdzīvot, tas man palīdz sakārtoties, saturēties, un es kļūstu gļēvs. Ārēji to neredzu, es varu būt 2-metrīgs bullis, notetovējies šitāds, saproties, vecs, runāt muļķīgi, ja? Patiesībā iekšēji esmu gļēvs. Ja? Tātad tā ir tā 3 lielās kategorijas, pēc tam vispārējais. Ja? Situācija tātad nenotiek pēc plāna, tātad Dievam ir cits plāns, 2 iespējamās atbildes, pieņemt pieaugušā veidā, dievbijīgs bēdz, galvā Dievs ir suverēns, viss lietas kopā nāk par labu tiem, kur mīl Dievu. Jūs momentāli, saka, Dievs, viss lietas nāk par labu, un esmu priecīgs. Protams, tā nav, bet pēc kāda laika, pamazām jūs saprotat. Taču mēs varam aizvainojumā sacelties pret to, mēģināt no tā viltīgi izvairīties. Vai tomēr tieši vai netieši panākt, ka notiek pēc mana prāta. Jebkur no šiem sacelšanās rīcībām rada vainas sajūtu, jo sirdsapziņa uzrāda jums, kā vajadzēja rīkoties konkrētā situācijā. Ja? Un vaina, cilvēks saka nicināt sevi par nepareizo rīcību, apsēdz to ar žēlumu jušanu pret sevi. Notiek sevi žēlošana. Cilvēks sevi žēlo, tā bija kāda cita vaina, nevis mana vaina. Līdz ar to cilvēkam ir šīs 3 iespējas, un jebkur no atzaru alternatīvām, ko es tagad nosaukšu, atkarībā no viņa ikdienas situācijas. Cilvēks pamatā var mētāties, bet pa lielam cilvēki ir iestrādājuši. Kā doktors Roberts Lovs saka, cilvēki kļūst meistari. Meistari izstrādāts līdz filigrānam uzvedības tehnikas, vārds un reakcijas. Tātad dusmas aizvainojums, kad man tiek lietas tas, kas dara mani laimīgu. Esmu dusmīgs uz personu, kur ir lietas notikt pēc mana prāta, uz situāciju, uz valsts vai tam līdzīgi. Un tās var būt arī atklātas, vai tās var būt arī slēpt. Atklātas, tā ir, kas ir atklāts, agresija. Es kļūstu agresīvs, varu uzbrukt līdz pat vardarbībai. Ja? Otra iespēja, dusmas ir apspiestas, slēptas. Citiem nav jāredz man grēcīgās dusmas. Un te mums ir iespējams
4 varianti – paštaisns, sevis attaisnojošas dusmas, sevis iznīcinošas dusmas un represēts. Paskaidrošu jums ļoti patiks, bet jūs tur sev neatradīsiet. Tātad paštaisns, man ir visas tiesības, uz man grib piepildījumu, es nolēmu cīnīties ar visām savām tiesībām, es visiem parādīšu, ka man ir taisnība. Viņš jau to nepasaka citiem, vai viņi. Viņš pieņem tādu lēmumu. Un viņš ir histēriķis. Viņš tā biedē cilvēks, ka viņi ļauj notikt pēc viņa iegribām, viņš sagaida no citiem cilvēkiem perfektumu un kritizē tad, kad viņi nav tādi. Ja? Viņš var būt dominējošs. Viņš ir tirāns un bullītis. Viņš sāk bullītis. Ja? Viņš var būt pieprasošs. Viņš var būt šantāžists. Ja? Ja? Blēdīgs krāpnieks. Ja? Tātad pārmaiņa reakcija, apspiestās idejas vai vēlmes var izpausties ārējās fiziskās anormālībās. Paralīze, cimdu anestēzija, mentāla traucējumi, kas saistīti plauksts un plaukstu locītavas jūtīguma zudumu. Varbūt murgi un halucinācijas. Apspiests aizvainojums un dusmas rada murgus un halucinācijas, kuras ir saistītas ar personām un vietām, uz kurām ir aizvainojumi, dusmas, pat ja cilvēks pats no tā to neaptver. Viņš pat var izmantot murgus un halucinācijas, lai panāktu savu par katru cenu. Viņš skaties, kā es murgoju, skaties, kas notiek, man dzīve nav iespējams, es nevaru dzīvot. Ko cilvēks dara? Viņš ir bullīts. Viņš spiež savu cauri. Ja? Tā ir izstrādāta sistēma, tam līdzīgi. Viņš būs šizoīts. Viņš var attālināties no tiem, kur neļauj notikt pēc viņa prāta. Viņi nav manis vērti, viņš saka. Viņš atraida un nicina, viņš pēkšņi atdalās, pēkšņi cilvēks noslēdzās sevi. Ja? Viņš var būt paranoīts. Viņš visu laiku ir dusmīgs, jo domājot, ka pret viņu ir izturējušies netaisnīgi. Un viņš panāk savu biedējot ar vēršanos tiesā. Bieži arī vēršas. Viņš sakūd visus pret to, kurš neļauj notikt pēc viņa gribas. Viņš vienmēr vaino un novērš uzmanību no citu uzmanību. Ja? Lūk, tāda viena no iespējām. Ir sevi, varbūt tātad paštaisnes, varbūt sevis attaisnojošas dusmas. Attaisno savas tiesības, savas gribu piepildījumu labiem darbiem. Viņš ir maniakāls. Viņi nedos viņam to, kas darīs viņu laimīgi, neļaus notikt pēc viņa prāta. Būt laimīgs visiem šiem rīkli apgriezt otrādi, bet trūks drosmes. Tagad tā ir viņa paša vaina un ka viņa agonija ir pagarināta. Viņš notiesā sevi ar smagu darbu, kas noved pie pārmērīgi labiem darbiem. Ļoti interesanti. Kas savukārt noved pie spēka izsīkuma. Jo dusmu un aizvainojumu motivēt darbi izsmeļ, bet mīlestībā darīt ne, jo mīlestība nav tirāns. Viņš var būt sevis iznīcinošs. Viņš sajūtas līdzīgi kā maniakālam, izņemot to, ka šī persona sevi ir nosodījusi mitināties melnā un vientuļā ellē. Viņš var būt depresīvs. Viņš gatavojas visus tos, kurus nedos viņam to, ko viņš grib, justies vainīgiem un nožēlojumiem. Jūs jutīsieties vainīgi tagad ar to, kas ar mani notiks. Jūs būsiet nožēlojami. Ja? Viņi jutīsies tik vainīgi nožēlojumi, tad, kad redzēs, cik nožēlojumi viņi man ir padarījuši. Un galīgais soda mērs tiem citiem, kur nedod viņam to, ko viņš grib, ir kas? Kas galīgais soda mērs ir? Jūs uzminējāt pašnāvību. Viņš izdara pašnāvību. Es jūs sodīšu. Jūs nedavāt, jūs samainīja naudu pret mīlestību un lec iekšā. Un visi to zina. Viņš manipulē. Ja? Viņš manipulē cilvēks. Ja? Tad viņi patiešām jutīsies vainīgi. Un viņi vēlēsies kaut būt atļaujuši notikt tam, ko viņš ir gribējis. Anoreksija nervoza. Cilvēks var sākt mērdēt sevi ar badu, kas viens no pašnāvības veidiem. Viņiem būs žēl, viņi jutīsies nožēlojumi. Un viņus nospiedīs vainas sajūtu visu viņu mūžu, kad viņi redzēs, ko viņi man ir piespieduši darīt. Un pašnāvība. Es nogalināšu pats sevi, tad tas viņiem liks nožēlot, ka nav ļāvuši, lai notiek pēc mana prāta. Parasts manipulators. Parasts manipulators cilvēkam vienkārši vajadzēja pateikt, tā nav Dieva griba. Ja?
Viņam var būt represētas dusmas. Pat man nav jāzina, cik es esmu slikts. Viņš apspiež dusmas. Viņš var būt perfekcionists. Manī nav grēka, esmu gluži kā Dievs, perfekts visos veidos. Tas noved pie apsēstas uzvedības. Visiem ir jābūt padarītam perfektiem. Viņi neļaus notikt manam prātam, līdz tie neieraudzīs, cik perfekts es esmu. Viņš parasti ir legālistisks uzreiz. Viņš prasa perfektumu no saviem draugiem, bet nepakustinās ne pirkstu, lai palīdzētu. Bet nāk pār viņiem ar visu savu perfekto dusmu smagumu, ja viņi nav perfekti vai nekalpo viņam perfekti. Viņš ir tāds kā urbis vienā vietā. Visiem. Ja? Un no kā tas viss ir? Nenotiek pēc viņa prāta. Es redzat, cik jocīgas uzvedības cilvēkiem. Mēs, protams, tur nebijām. Skaidrs. Izmisums, kad man tiek liekts atņemts tas, kas dod jēgu un mērķi manai dzīvē, tad esmu izmisumā. Paštīksmināšanās. Viņi nedod man to, ko es gribu, tāpēc man jārod laime citādos veidos. Parasti tas ir hedonisms. Viņš ēdīs, dzers un būs priecīgs, nemaz nedomājot par nākotni. Jo tā viņš to nevar kontrolēt. Tā ir parasti izšķērdēšana, tā ir iepirkšanās, dzīvošana pār pa mēru, ņemšanās tam līdzīgi. Ja? Arī uzvedība, kas saka, un vispārējais. Alkoholisms, rīšana, narkotika, seks, izšķērdība. Trešais ir gļēvums. Kad man tiek liekts atņemts tas, kas palīdz man tikt galā ar savu dzīvi, tad gļēvums pārņem mani. Es redzu sevi kā mazu bērnu, kurš nespēja pastāvēt pats par sevi. Un doktors Lo iedala divās daļās. Šis gļēvums var būt ar neirotisko piesekšanu vai psihotisku paniku bēgšanu no realitātes. Pirmajā gadījumā neirotiskajā piesekšanā cilvēks redz savu kā vāju, izbiedēt mazu zēnu vai meiteni. Es runāšu zēnu, bet arī sievietes nie problēma, ja? Bet ne jūs te. Ja? Tad no šo reālo es viņam ir jānoslēp. Līdz ar to viņš cenšas uzvesties kā īsts bezbailīgs vīrs, kā alfa male, kā mačo. Ja? Tetovējumi tur vispār spiež pa visām malām vaļā. Viņš runā visā pareizā slēngā. Ja? Ja, taču tas noved pie, viņš apzinās, ka viņam jāvēro savu uzvedību, kur ir sveša viņam pašam. Tas noved pie bailēm un uztraukumu gadījumā, ka viņa rīcība tiks atklāta un atmaskota. Jo trakāk viņš uzvedās, jo vairāk viņš baidās, ka uzzinās, kas viņš ir. Tad viņi sapratīs, ka tas ir cirks, ko es daru. Ja? Pareizi, vai ne? Viņš apzinās, ka cilvēki vēro viņu, viņš vēlas noslēpt šo kaunu. Ādams gribēja izdarīt to pašu ar koku lapām. Viņa pārņem uztraukums par spīti saviem centieniem, sev piesakt. Viņš tomēr uztrauc, ka ļaudis tomēr atklās viņa vainas noslēpumu, ka viņš slēpjās. Koka lapa var tikt aizpūsta projām. Vai ne? Viņš var būt arī kautrīgs. Tā ir cita taktika. Ja es palikšu zem radara, kluss, ka man neman, ja? Tad viņi neredzēs, cik slikts es esmu. Tā cilvēks domā par sevi. Ja? Parasti nāk māņticība. Man tā ir viens draugs, kas palika naudu parādā. Sāka par Muhamediem un krellēm, tagad nomiris esot. Ja, maģija un burvestība atvērīs briesmas. Man ir jākontrolē nākotne. Ja? Cilvēkam varbūt nav svarīgi, cik viņam var būt nauda. Vai cik viņam tas nav svarīgi. Tas neparāda viņa reālās cilvēka izjūtas. Ja? Man jākontrolē nākotne. Kā lai es esmu drošs, kā lai es kontrolēju nākotni? Maģija, krellis, ja? Ceļojumi pie burviem un tam līdzīgi. Tās var būt fobiskas bailes, neapšaubām. Bailes un izvairīšanās no tā, ka man var atklāt citiem, kas patiesībā es esmu. Cilvēks dzīvo pastāvīgās bailēs. Tā cietums, šausmīgs cietums patiesībā. Ja? Un šeit jau nāk iekšā psihosomātiskās slimības. Izliekoties slimam, lai izvairītos no biedējošām sekām. Tātad
Pirmā tā kā bija lielā grupa neirotiskā piesakšana, tur jūs, protams, sev neredzējāt, arī otrajā jūs sev neredzēsiet. Un otrajā psihotiskā panika bēgšana no realitātes. Viņš redz, tad, kad viņam atņem to, ko viņš domā, kas viņam palīdz tikt galā ar dzīvi, viņš var sākt bēgt no realitātes, jeb psihotiska panika. Viņš redz sevi kā ļoti ļaunu personu, kuru sabiedrība nepacitīs nevienu mirkli. Viņš ir pārbijies, ko viņi izdarīs ar viņu, ja viņš atklās, kas viņš patiesībā ir, ko ar viņu izdarīs. Dzīve pārāk biedējoša un briesmīga, tad, kad nevar notikt pēc man prāta. Ja? Viņš ir pašaizsargājošs. Kur lai es noslēpjos? Ko man tagad darīt? Es uzvedos kā vājprātīgs. Viņš to apzinās. Es uzvedos kā vājprātīgs. Tas vēl noved tālāk pie šizofrēniskas uzvedības. Šizofrēniska uzvedība. Vājprātīga uzvedība atbaidīs cilvēks no manis, un viņi neatklās manu vainas noslēpumu. Pēkšņi cilvēks sāk tēlot muļķi. Jocīgi uzvesties. Kāpēc? Lai neuzzinātu, kas viņam ir iekšā. Viņš varbūt nekomunikatīvs. Netērē savu laiku ar mani, viņš domā, runājot ar mani. Esmu sev noslēdzis no jebkuras komunikācijas. Izņemot tad, kad es pats to gribu. Viņš var būt katatonisks. Pacients atrodas stundām ilgi vienā pozīcijā. Viņš nereaģē, un viņa locekļi kā vasks var tikt pārveidot jaunā pozīcijā. Viņam var būt vardarbīgs dusmas. Liec man mierā. Viņš ir pārbijies tikt atklātam. Viņš bļauj, liec man mierā. Pašaun. Ja? Disasociācija. Viņš bēg pat no sevis. Man nav nekāda sakara ar to ļauno, kas esmu es, ko esmu iedomājies. Amnēzija, es aizmirsīšu, ka viņš eksistē, tas es, vai jebkad ir eksistējis. Te arī nāk multiplā personība, pieņemot citas personības. Es varu norobežot sevi no briesmīgās sevis, no manis, staigāšanu miegā. Kad es guļu, tad reālais es var izrauties no šī cietuma, pastaigāties. Viņa vēlmes var tikt piepildīt zem mēneša sēdzības maskas. Tas nozīmē, ka viņš mani neuztrauks tik ļoti, kad es disocēju sevi no viņa ar to. Ja? Un varbūt narkolepsija, kad briesmas manam reālajam es tikt atklātam ir pārāk liels, tad es darīšu to, ko dara dzīvnieki. Ko dara dzīvnieki ziemā? Hibernē. Ja? Ja? Kad nāk piemeklē nelaimes, viņi sastingst. Ja? Viņi nespēja izbeigt sastingt. Es ieslīgšu ziemas miegā līdz tam brīdim, kamēr briesmas paies garām. Šī parasti nav apzināts lēmums, bet neapzināts, kas centrālajai autonomajai nervu sistēmai, kad centrālajai autonomajai nervu sistēmai ir pārāk liels stress. Tā nu katram cilvēkam ir savu izvērēšanās schēma, kad viņa nav gatavs pieņemt notikušo kā Dieva gribu bez nožēlas. Katrs cilvēks praktizējas un attīst savu schēmu, līdz tā kļūst par meistarstiķi. Kā tomēr panākt viņam vēlamo rezultātu par katru cenu. Man mīļi jātaisno tie grēcinieki, kur ir jūsu schēma iestaigātais ceļš vai celiņi. Ja? Tas jau nav svarīgi. Varbūt jūs vēl neesat attīstījuši to sistēmu, bet jūs sākat staigāt, nesākiet staigāt. Ja tā šventā saruna par to, lai jūs nesāktu staigāt, lai jūs laicīgi sevi pārtrauktu, spēlēt spēles, apsēstos Dievu priekšā un teikt, Dievs, tu esi suverēns. Man baigi nepatīk, ka nenotiek pēc mana prāta. Man baigi nepatīk. Ja jūs teikt, ka man baigi patīk, ja kāds jums pasaka, ka viņam patīk, ka nenotiek pēc viņa prāta, viņam nav kārtībā ar galvu. Jo ne? Tā manuprāt. Vai ne? Protams, ka nepatīk. Bet tu tomēr apsēdies Dievu priekšā, saki, visas lietas kopā nāk par labu. Visas lietas, latviski, diemžēl, romiešu vēstulē, latviski nav kopā, sinergēo. Tur ir vārds sinergēo, kas ir atslēgas vārds. Katra lieta nav laba pat par sevi. Tas, ka notiek ļaunums, grūtības, smagas traģēdijas, pats par sevi nav labi, bet kopā tiem, kas mīl Dievu, tie, kas Dievu izredzēti,
kopā viss nāk par labu šiem cilvēkiem. Ja? Dievs ir suverēns. Viņš zina, kas mums ir vajadzīgs. Viņš teica, viņš savu dēlu rada Dievs. Viņš savu dēlu rada Dievs. Lai būtu miers ar viņu uz zemes jau tagad. Ja? Tāpēc tad, kad jums ir šīs bēdas, vai jūs tagad esat ieslīguši, netīšām esat kaut kur kādā meistarstiķī jau sākat vingrināties, čakarēt savus tuviniekus, varētu gabalus. Jūs to nedarat, bet iegadienā. Vai ne? Apstājieties. Apstājieties, sakiet, tā ir mana vaina. Tā ir mana vaina. Un ir vēl viena kaut kāda ļoti svarīga lieta, kas jums būtu jāatceras. Jā, būs laiks. Esat dzirdējuši, esmu citējis Hobardu Maureru. Hobards Maurers ir bijis, viņš to izdarīja pašnāvību. Viņš bija Amerikas Psihiatrijas un psiholoģijas asociācijas prezidents. Un Džejs Ādams ar viņu, es to stāstīšu, kāpēc. To jūs sapratīsiet. Ar sakot, Džejam Ādamsam pateica seminārā, vecīt, tagad tev būs bibliskā padomdošana. Viņš saka, ka es to pirmo reizi dzirdu. Džejs Ādams ceļ telefonu, zvana seram doktoram Hobertam Maureram. Viņš saka, tā un tā, tā un tā. Viņš saka, labi, nāc pie manis. Agrāk bija tā sistēma, psihiatriskās klīnikās, uztais apli, un Hoberts Maurers nosēž pa vidu, un tad ar katru pēc kārtas runā. Un tad nonāk pie viena jaunieša. Sēž tādu. Tā, burtiski. Hoberts Maurers viņu paskatījās. Zinu, ko čāli viņš pateica? Apmēram tā. Es zinu, ka tu mani dzirdi. Es zinu, ka tu mani saproti. Es atnākšu nākamo reizi. Ja tu nākam reizi nesāksi runāt, tu visu mūžu paliksi šeit. Viss. Atnāk, jā, puika runā. Protams, ne jau sprigani, kā es te jaunieci esmu, bet sāk runāt. Stāsts izrādās kāds. Savot, skolā kaut kad izsauc, viņš nav sagatavojies eksāmenam, kontroldarbam, notēlo muļķi. Aizsūt mājās, un viss ar to ir beidzis. Puika nobeidz normālu skolu, iestājas labā augstskolā, un, kā augstskolā ticis no vecākiem vaļā, džazo. Puika, sapratāt, ko ideja džazo. Sporto, dara visu kaut ko, bet nemācās. Un tagad tuvojas, kas sesijas laiks. Un tad sesijā jau atklāsies, kurš ir kurš, pareizi, vai ne? Un šis saprot, ka sesijas laikā atklāsies, ka viņš ir lūzeris. Šis populārais zēns, kas saka, lēkāja uz galvas stāvēja, lai tikai viss domā, cik viņš foršs puika, ka viņš ir lūzeris. Un viņš atcerējās, ko? To, ko viņš izdarīja skolā. Viņš eksāmena laikā notēloja idiņu. Histēriju, un viņa aizved uz slimnīcu. Viņš saka, es guļu slimnīcā, nāk profesors apciemot, kā students. Un nāk mamma raud, tētis. Jūs saprotiet, puika saigājas. Man nepietiek drosmes viņiem pateikt, ko? Ka es notēloju. Un viņš iegāja schēmā. Viņš iespēlējās un aizgāja. Ja? Nenotika pēc mana prāta. Un ko? Es sāku reaģēt savādāk. Ja? Bet tas ievelk. Nespēlējiet, neievelkieties lomās, ka tā nekļūst par jūsu otru dabu. Pašiem būs grūtāk. Ja? Tad, kad Dievs, lai stāvam Dievu priekšā, lai ļaujam Svētam garam mūs uzrunāt un pateikt, Dievs, lai tavs prāts notiek. Ja dievbijīgas bēdas, viņas ir bēdas, bet tās nenožēlo galu galā. Nenožēlo,
ka nenotiek pēc mūsu prāta, pēc mūsu iegribas. Ka atņem to, kas domājam, ka tas dod mums jēgu, nevis kungs, ka tas dod mums drošību, nevis kungs, un tam līdzīgi. Lai nākam un zinām, ka mēs esam attaisnoti grēcinieki, ka mēs esam cietēji grēcinieki un svētie vienlaicīgi. Un Tēvs mūs pazīst. Lai Dievs dod mums šo drosmi. Amen. Būsiet mīļi gaidīt uz mūsu draudzes dievkalpojumiem svētdienās Lāčplēša ielā 37.